Suņi nerēja, logi bija izdzisuši, un balta, lēna migla, kā sniegs un dūmainas kalns, pacēlās pār pļavām, aiz kurām bija nomenām koki. Cieti kopā saplūduši, tie līdzinājās tumšiem, apdrukušiem vaļņiem. Un šinī klusumā un tumsā skanēja kaut kur lakstīgales dziesmas. Skaidri zelta meldija un nakts, un viss, kas bija tajā, klausījās to, aizturot elpu. Mazs putniņš alkšņa krūmā uz zara stāvēdams savaldzināja ar savu balsi satumsušo pasauli. Un šinī bezgalīgajā klusumā kviešu un rudzu lauki, kuru virsotnes nakts bija nolīdzinājis, bija pilnīgi neredzamas dzīvības. Un zaroja, un lapoja, un stiepās pret debesīm, jo tajos jau ganījās no pļavām izkāpušas baltas miglas govis un balti miglas vērši. Vasaras lēnie vedēji, kā straumēnos rakstīja Edvards Virza. Rīgas trejādības katedrāles jauniešu koris Ņiva duhovnēm. Sagaidām! Koris Ņiva duhovnēm tika dibināts ar visaugstsvētītā Aleksandra Rīgas un visas Latvijas metropolītes svētību 2003. Gadā. Koris tika dibināts bērniem, kuri apmeklēja baznīcas svētdienas skolu un jau pazina pareizticīgos garīgos dziedājumus. Kopš kora dibināšanas brīža līdz pat šim brīdim kora diriģents ir Vsevolods Meļņikovs. Un šo gadu laikā viņš ir izaudzinājis veselu paaudzi jaunu cilvēku, kuru mīl un pazīst garīgo mūziku. Kopš dibināšanās brīža koris katru svētdienu un svarīgos baznīcas svētkos dzied liturģiju Rīgas Svētās Trīsvienības baznīcā. Korim ir bijusi iespēja dziedāt vairākās Rīgas un Latvijas baznīcās, kā arī piedalīties dažādos koncertos un festivālos. Koris Ņiva duhovnai ir vairākkārt ņēmis dalību starptautiskajā konferencē Baznīca, ģimene, skola. No stāva kalna pa klinšu ceļu nesu sīkziediņu uz lejas zeļu. Kā jaunas dzīvības viļņotu pulsu, jūtu tūdvesmot salsmaržu mūsu. Sirmbalta puķīti mīkrēsla sviežu, ar tevi derību slēdzu es ciešu. Tēvs tevi ir akmens, māte, saulšana, augstklinšu dvēselīt, pati tu mana. Anna Prigadere. Rīgas Svētās Trījādības katedrāles jauniešu koris Ņiva duhovnēja. Diriģents Vsevolods Meļņikovs. Ipaļitova Ivanova mūzika, blagoslavi duša maja Gospoda. Oh.
jums dostojna jēsts, vispirkspriester Petra Diņjova apderē. Spravitsa molitva maja. Solisti Olga Momentoviči un Pavels Trofimiks. Thank you.
Rīgas Svētās Trijādības katedrāles jauniešu koris Ņiva do Pavonēja, diriģents Vsevolods Meļņikovs. Pateicamies Rīgas Svētās Trijādības katedrāles jauniešu korim Ņiva do Pavonēja un aicinam uz skatuves Krievu tautas instrumentu orķestri Slavjaņu ieņemt vietas. Orķestrs Slavjaņa pirmo reizi ir uzstājies 1994. Gadā un nākamajā gadā svinēs savu 20. Gadu jubileju.